Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Matejs 7. Nodaļā. Kristus saka, uzmanieties no viltus praviešiem. Tie nāk pie jums avju drēbēs, bet no iekšpuses tie ir plēsīgi vilki. Jūs viņus pazīsiet pēc augļiem. Vai tad kāds lasa vīnogas no ērkšķiem, vai vīģis no daģiem? Tā katrs labs koks nes labus augļus, bet nelāks koks nes sliktus augļus. Labs koks nevar nest sliktus augļus, nedz nelāga koks labus. Ikvienu koku, kas nenes labus augļus, nocērt un iemet ugunī. Tātad pēc viņu augļiem jūs tos pazīsiet. Ne katrs, kas man saka, kungs, kungs, ieies debesu valstībā, bet tas, kas dara mana debesu tēva gribu. Tā kunga vārds. Mēs tev pateicamies, debesu tēvs, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus. Un mēs tev lūdzam dod mums savu svēto garu, ka varam satvert to, ko tu mums vēlies sacīt, Un tiešām ne tikai dzirdēt, bet arī darīt to, ko tu mums vēlies teikt. Tavās rokās mēs liekam visu sevi, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Dažādu kara vēsmu un propagandas cīņu laikā Droši vien ir grūti atrast vēl piemērotāku Bībeles tekstu, kuru pārdomāt. Gadu tūkstošiem vecs, tas tomēr izklausās gluži kā no vakardienas avīzes ņemts. Un patiesībā tas nav arī nekāds liels brīnums, jo atcerēsimies, ka kristietība radās tādā laikmetā un tādā vietā, kur varas spēles un netīra politika, bija ļoti labi pazīstama lieta. Un kā mēs jau to pieminējām pirms divām nedēļām, Kalnas prediķis nav viskāda utopija par to, kā lietām vajadzētu būt, bet šī Jēzus runa ir konkrētu, pārsteidzoši efektīvu un tālredzīgu padomu pilnu. Šajos Kristus vārdos mēs varam atrast daudzas atslēgas, uz sarežģītiem dzīves jautājumiem un situācijām, ja vien mēs, protams, vēlēto šos vārdus nopietni izlasīt. Un tā šajā fragmentā Jēzus runā par kādiem viltus praviešiem, kuri ir tērpušies avju drēbēs, bet patiesībā ir plēsīgi vilki. Tas ir skumji un droši vien pat muļķīgi, Bet daudzos gadījumos kristieši ir lietojuši šos vārdus, lai meklētu svešos un nepareizi ticošos savā vidū. Kaut gan, kā mēs to nu pat tūdaļ redzēsim, Jēzus šeit vēršas tieši pret tiem, kas kurina naidu. Šis teksts vienlaikus ir bijis viens no galvenajiem naida kurināšanas instrumentiem, jo kuram gan nepatīk meklēt viltus praviešus. Laikam te mums traucē šis vārds pravietis, kas asociējas ar kādu tieši reliģisku darboni, kurš pilnām mutēm runā par Dievu, bet patiesībā visus noved lielos maldos. Taču atcerēsimies, ka gan Jēzus, gan vispār visa jaunā derība lieto vārdu pravietis daudz plašākā nozīmē. Tas ir attiecināms ne tikai uz ticības sfēru, bet patiesībā uz jebkuru cilvēku, kurš sāk publiski izteikt kādus vērtējumus un spriedumus par lietām, pravietis ir jebkurš, kurš kaut ko sludina, un nebūt ne tikai reliģiskā kontekstā. Pravietis ir tas, kurš zina, kā lietām ir jābūt, un kurš ir gatavs citus pārliecināt par to, kas ir īstā patiesība. Un droši vien taisnība jau ir, visvairāk tādus mēs varam atrast ar tiem, kas atsaucas uz Dievu,
jo atsaukties uz Dievu vienmēr ir tik ērti. Un tomēr mūsu laikmetā, kad ticība Dievam ir tāda minoritātes parādība, mūsu laikmeta lielie pravieši visbiežāk neatsauksies uz Dievu, bet gan dažādām citām vērtībām, tradīcijām, interesēm, lielām patiesībām, kuras viņi ir nākuši paust un aizstāvēt. Un ja tas ir tā, tad mums ir vēlreiz jāieklausās tajā, kā Jēzus runā par cilvēkiem, kuri slēpjas avju drānās. Nu tā tad tēlo no sevis taisnības un miera nesējus. Jo Jērs Bībeles valodā ir tāds nevainības, miermīlības un tīru nodomu simbols. Bet ārēji izlikdamies par jēriem, tie patiesībā savā iekšienē, savos dziļākajos nodomos un interesēs, līdzinās plēsonīgiem vilkiem. Citiem vārdiem Jēzus runā par to, ka nebūt ne katrs ir gaismas eņģelis, kas par tādu izliekas. Un ne katrs, kurš runā par mieru, ir tiešām miera nesējis. Un ne ik viens, kurš pieprasa taisnību, patiešām grib taisnību īstenot. Diemžēl tā ir cilvēces realitāte, ka visi lielie lozungi, tautu intereses, nāciju aizstāvības, sava svētā lieta un visi citi augstie jēdzieni tiek vienmēr lietoti tā, ka līst asinis un valstis un tautas tiek saplosītas gabalos, vai piedodiet, droši vien pareizāk būtu teikt federalizētas, tā tas mūsdienās būtu pieņemts. Bet šis Jēzus lietotais simbols par plēsīgo vilku mums, protams, atgādina seno romiešu teicienu, cilvēks cilvēkam ir vilks. Un ziniet, tas nozīmē vienu lietu, ka, diemžēl, mēs nekad nevaram iziet no pieņēmuma, ka cilvēks ir miermīlīgs, ka viņš ir ticis pāri savam egoismam un spēj domāt par citiem nesautīgi. Drīzāk mums vienmēr, diemžēl, ir jāiziet no pretējā pieņēmuma, ka visticamāk cilvēku vada sautīgas intereses, vēlme uzkundzēties, un tikai izņēmuma gadījumā, kad patiešām ir notikusi personības veidošanās un nobriešana, tur izņēmuma gadījumā varētu notikt pretējais, un cilvēks cilvēkam varētu būt cilvēks. Līdz ar to Jēzus mūs brīdina no visādiem miera nesējiem un gaismas eņģeļiem. No visiem tiem, kas ar pilnām mutēm runā par dievišķo, svēto, pareizo, labo. Un šeit ir viens likums, ka jo baltāka un spoguļa priekšā rūpīgāk sakopta ir tā aitas āda, jo aizdomīgākiem mums ir jābūt. Un tā nav kāda paranoja vai nevajadzīgs pesimisms gluži otrādi. Šāda pozīcija rodas no pārliecības, ko es tad citu vērts sev vienmēr atgādināt, ka vienīgais veids, kā cilvēks patiešām var uzvarēt vilku sevī, ir tikai viens veids, kā viņš to var izdarīt. Proti apzinoties šīs savas plēsonīgās tendences un tās atklāti atzīstot. Nu, redziet, un tieši tāpēc tas nozīmē, ka cilvēks, kurš sevi apzinās kā spējīgu nodarīt otram pāri, kurš apzinās, ka tā ir problēma, tāds cilvēks visticamāk otram neko ļaunu arī neizdarīs. Bet tieši tas, kurš sev vai citiem liekas balts un pūkains, visbiežāk vienkārši neredz patiesību. Un ja tā, tad viņu vada kādi automātiski procesi, bet automātiskie procesi savukārt vienmēr noved pie plēsīgā vilka cilvēkā. Tāpēc Jēzus šeit mums dod ļoti svarīgu padomu, svarīgu brīdinājumu. Viņš saka, tie, kas patiešām ir tikuši pāri ļaunumam sevī, to ir varējuši vienīgi un tikai caur tā atzīšanu.
Ja kāda tauta vai cilvēks atzīst savas kļūdas, tā ir zīme, ka kaut kas patiešām labs ar viņu sāk notikt. Un tāpēc klausieties uzmanīgi. Ja cilvēks neredz sevī vainu, bet pasniedz sevi kā upuri, kam citi ir darījuši pāri, gandrīz nekad šāds cilvēks nav līdz galam paties. Tad jau, ja jūs dzirdat, ka kāds atklāti atzīst savas intereses un saka, es gribu darīt otram to, kas man ir izdevīgi, tādam tad labāk ticiet, nekā kādam citam, kurš nesautīgi cīnās par citu interesēm un kļūdu novēršanu. Jo patiesi atzīmes cilvēks nekad nedizrosies ar savu labumu. Jo dižoties ar to, kas nav patiesība, nozīmē melot. Bet tas, kurš melo vienreiz, tas melos arī attiecībā uz sevi daudzas citas reizes. Un veidos savu imidžu bez mazākās sirdsapziņas ēnas. Tāpēc kā tad atšķiet patiesību? Un Jēzus māca mums ļoti aktuālu lietu. Viņš saka, tikai neklausieties vārdos. Jeb atkal tā modernāk izsakoties, ignorējiet propagandu. Ignorējiet visa veida propagandu, gan privātajā, gan valstiskajā, gan globālajā mērogā. Jo ne jau pēc ādām jūs varat kaut ko atšķirt. Ādas ir ļoti viegli viltot. Un vislabāk tās māk viltot tieši tie, kuri māk prasmīgi novilkt šīs ādas pār citu acīm. Lūk, nodīrāt citam ādu un paslēpties šajā gaišajā tēlā. Tas ir slepkavas dabiskākais darbības stils. Tāpēc kā atšķirt patiesību? Jēzus saka, vienīgi pēc augļiem. Citiem vārdiem skatieties tikai un vienīgi uz to, kas reāli notiek uz zemes reālu cilvēku dzīvēs. Ja līst asinis, tad kāds kurina naidu. Lai cik skaisti būtu vārdi, lai cik brīnišķīgas būtu sociālo tīklu veidotās ādas vai skini, modernajā slengā izsakoties, ko kāds savam profilam cenšas apvilkt. Ja cilvēku naidīgums kāpinās, tad runas par mieru ir bijušas sātanisks. Ja neiecietība iet vairumā, tad atsauc uz demokrātiju un taisnību ir bijušas tīrākā maldināšana. Vienīgi un tikai reālie notikumi ir indikators. Darbi, nevis vārdi. Pie tam nevis publiskie darbi, kaut kādas kopīgas miera liturģijas, ko cilvēki veic kameru priekšā, bet reālie notikumi. Un, diemžēl, nav citas iespējas, kā lietas atšķirt. Un, diemžēl, nereti nav iespējams tās atšķirt ātrāk, kā vienīgi tad, kad kaut kas slikts jau acīm redzami. Ir noticis. Kādi ir labi augļi, pēc kuriem mēs varam labas lietas atšķirt? Citās jaunās derības vietās mums šis jautājums tiek atbildēts pavisam konkrēti. Apostols Pāvils savā vēstulē Galatiešiem raksta, gara auglis, vienskaitlī, jo arī gars ir tikai viens. Gara auglis, viņš saka, ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Cik ļoti zīmīgs un konkrēts ir šis pāvildotais apraksts. Savaldība, lēnprātība, krietnums, labestība. Bet visu pirms un pāri visam. Mīlestība un miers. Lūk, tas ir vienīgais, pēc kā tu vari atšķirt. Patiesības nesēju no viltus praviešu, kas runā lielas lietas, pārliecinošas, skanošas lietas. Tu vari atšķirt pēc tā, vai visi tā rezultātā veidojas mīlošas un lēnprātības krietnas un prieka apgaismotas attiecības dažādu atšķirīgu cilvēku starpā. Vai notiek pretējais? Rodas naids, strīdi, meli, cietsirdība, nodevība, nesavaldība, ātsirdība un dusmas.
kas ir tiešie pretstati visiem Pāvila lietotajiem vārdiem. Un to ir ļoti skumji skatīties, kā mūsdienās daži, kuri sevi dēvē par kristiešiem, ir daudz vairāk nodarbināti, lai kādu nosodītu, lai izteiktu savu sašutumu par kādiem atsevišķiem cilvēkiem vai viņu problēmām, nekā pievērsties tam, kas reāli notiek, ka gara auglis cilvēku vidū iet mazumā. Un te ir jāsaka pilnīgi skaidrs. Ik viens, kurš kurina naidu, kurš mudina ienīst cilvēkus pats sīkās lietās, nenāk no Kristus gara. Tāpēc, ka Kristus ir miris, viņš ir atdevis savu dzīvību par tiem cilvēkiem, kurus kādi aicina ienīst. Lai cik baltās drēbēs mēs būtu ģērbušies, lai cik saldos vārdos mēs visu to pamatotu, nelāks koks, nes nelāgus augļus. Un savukārt labs koks nemaz nevar nest naida augļus. Vēlreiz, tāpēc, ka cilvēks, kurš patiešām ir piedzīvojis grēku nožēlu, kurš apzinās savu vājumu, savu iekšējā plēsonīgumu priekšā, viņš nekad tā akli neuzbruks otram. Pat redzot otru kļūdu, viņš neaizmirsīs, ka īstenībā nav daudz pārāks par citiem, vienīgi varbūt pateicīgs Dievam, ka viņam dzīvē bijuši citi apstākļi, kas nav ļāvuši izpausties tam, ko mēs sevī nesam. Un tāpēc tas ir tik praktisks, šis padoms no Jēzus puses. Viņš saka mums ļoti skaidri. Viņš saka, Dieva valstība nenāks, ja jūsu taisnība būs tikai ārēja. Un tā nekad nenāks, ja jūs akli uzķersieties uz saldiem vārdiem, kam nav sakara realitāte. Jo atcerēsimies, ka melnbalta pasaules aina vienmēr ir mānīgi vilinoša. Tad, kad kādam izdodas tā visu skaidri sadalīt pretējās pusēs, mēs un viņi, labais ļaunais, tad, kad cilvēks tā to nostāda, pirmajā brīdī rodas tāds iespējas, ka šis cilvēks neparasti asi un skaidri un dziļi domā, vai ne? Te visi apkārt staigā tā kā pa miglu, neviens nevar skaidri pateikt, kas ir labs un kas ir ļauns, un visiem ir tūkstots argumenti. Bet te beidzot ir viens, kurš parāda mums visu parādību dziļākās saknes, kurš ievieš mums pilnīgu skaidrību. Viņš beidzot mums saprotami izskaidro, kuri tad ir tie ļaunie, kuru dēļ mums neveic. Un cilvēki klausās propagandistu lekcijas un skatās viņu filmiņas ar atvērtām mutēm. Jo ir tik patīkami, ka kāds tev šķietami pārliecinošā veidā var pierādīt, ka tu jau esi tikai nabaga cietējs, kas ciet no ļauno sazvērnieku un ienaidnieku nekrietnības. Nevis tu esi slinks un esi sevi pārdevis par gašiem, bet viņi tev to ir nolaupījuši. Tu tikai to vēl nezini. Nevis tu esi izrādījies dumšs un neesi gribējis izglītot sevi, bet viņi tevi ir piemānījuši. Tāpēc tev neiet. Nevis pasaulē ir neizbēgamas likumsakarības un svārstības, bet tie ir ļaunie tavi ienaidnieki, kas to ir ievārījuši. Viņi grib tevi paverdzināt. Cik tā ir liela skaidrība? Kāds prāta asums? Un cik atvieglojoši ir kaut ko tādu dzirdēt, ko tu beidzot saproti, ka tā nav mana vaina, ka mums slikti klājas. Tur rodas vēlēšanās tūdaļ ķerties pie ieročiem tiešā vai pārnestā nozīmē un beidzot sākt lietas risināt. Un, protams, ka rodas naids pret visiem, kuri, iedomājieties, nesaprot šo skaidro patiesību, kuru kāds man ir izskaidrojis. Bet šī patiesība pēdiņās ir tik ļoti skaidra un dzidra. Tikai vieniem aslu dēļ. Tāpēc, ka tā ir meli. Un tas ir tāpēc, ka īstenā patiesība, realitātē balstītā patiesība, vienmēr ir līdz nepatīkumam, nepatikšanai niansēta. Dzīve ir pretrunu pilna, viņa ir sarežģīta. Patiesība nav aprakstāma vienkāršos vārdos. Nu nav tā, ka vieni ir labie un citi ir sliktie.
Realitāte vienmēr ir bagātāka par visiem mūsu realitātes aprakstiem. Un tāpēc no Jēzus mums ir jāmācās, kad viņš saka, labāk tad ticiet tiem, kuri saka, ka viņi īsti nezina atbildes, ka viņi vēl nav droši. Protams, ir tādi, kas to saka savas muļķības dēļ, bet tādas jau nav grūti atšifrēt. Bet var tā gadīties, ka kāds saka, tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Un viņš to saka tāpēc, ka viņš patiešām labi saprot šo jautājumu. Un kā reizi redz nevis visu melnbalti, bet saredz tās nianses, kuras citi neievēro. Tas ir mūžīgais likums. Kvantu fizika ir pilnīgi skaidra tam, kurš ir izlasījis mažu brošūriņu, kur kāds kaut ko par to rakst. Bet vienam kvantu fizikim, kad viņam pajautās konkrētus jautājumus, viņš tev atbildēs, bet viņa atbildes nebūs vienkāršas. Jo viņš apzināsies savu formulējumu robežas, viņš zinās, ka tas viss nav tik vienkārši. Tur ir vēl daudzas citas lietas jāņem vērā. Un tāpēc dīvainā kārtā, varbūt tāds, kurš patiešām vairāk kaut ko zina, spēj mazāk mums sniegt vieglas atbildes. Viņš nevar nonākt līdz melnbaltām atbildēm, jo realitāte nav melnbalta. Jēzus to mācīja pirms 2000 gadu. Laiks ir paskrējis, bet viņa mācība vēl ar vien ir aktuāla. Vēl ar vien tā ir. Plēsoņas vēlas padarīt savus upurus melnus, lai slēptu savas asiņainās intereses un paši varētu izskatīties balti. Bet patiesība ir vienmēr pelēka, un līdz tā ir grūti nonākt. Taču vienīgi šī niansētā patiesība ir tā, kas var nest gara augļus, kad cilvēki mazliet apstājas un sāk domāt, un sāk rīkoties ar mieru, ar pacietību, ar lēnprātību, apzinoties, cik grūti ir pieņemt lēmumus. Un vēl vairāk Jēzus īpaši uzsver, ka tas viss attiecas arī uz viņa paša sakotājiem. Ne katrs, kurš dziesmās vai vārdos skandina, kungs, kungs, ne jau katrs tāds nāks Dieva valstībā. Un nevis tāpēc, ka Dievs viņu atstum, bet tāpēc, ka viņš vienkārši nesaprot to ceļu, kuru viņš šķietās ejam. Jo Dieva valstībā var ienākt nevis caur deklarācijām, bet caur izmainītu dzīvi. Ne katrs, kurš rīko evaņģelizācijas pasākums, ir patiešām ieinteresēts to cilvēku dzīvēs, kurus viņš cenšas atgriezt. Ļoti daudziem sludinātājiem sapulcētie cilvēki ir tikai objekti, uz kuriem var parādīt savus panākumus un kurus var izmantot savās ideoloģiskajās cīņās. Es, piemēram, nevaru pārliecināt kādu, par savas kristietības dīvaino versiju, nevaru pārliecināt par to savus normāli izglītotos laikabiedrus sev līdzās, tad ko es varu izdarīt, es varu aizbraukt uz Āfriku, kur es viegli tiem cilvēkiem, kas nezin manus argumentus, var iestāstīt visu un savu ideoloģiju nodot. Un pēc tam sacīt, kādi fantastiski Dieva gara panākumi, cik daudzi cilvēki ir pievērsušies pie patiesības, ko pūstošie rietumi ar savu neticību nepieņem. Kaut gan patiesībā tie pūstošie rietumi, tā rietuma sabiedrība vienkārši ir uzrādījusi apbrīnojumu veselīgumu, veselīgumu, nepieņemot šādas visādas trakas Kristus vārdā sludinātas idejas. Jēzus ir skarbs, arī šajā kalna sprediķa fragmentā. Bet, ziniet, tam ir viens vienīgs iemesls. Melīga kristietība. Un es šeit nerunāju par teoloģiskām niansēm. Es šeit runāju par garu, kam mēs piederam. Melīga kristietība ir ļaunāka par neticību. Un Sātans, kurš tēlo gaismas eņģeli, ir daudz ļaunāks par dēmonu, kurš jau pagabalu pauš savus patiesos nolūkus. Un tas ir tāpēc, ka meli mums atņem godīgas izvēles iespējas. Es gribu patvērties pie Kristus, bet tā vietā es saņemu plēsoņu Kristus drēbēs. Es gribētu dzīvot Dieva gara vadībā,
bet tā vietā tieku saslimdināts ar murgainām idejām un piepildīts ar naidu pret cilvēkiem, kurus es pat nepazīstu un ar kuriem man nav nekāda sakara. Es gribētu būt Dieva bērns, bet tā vietā es kļūstu par tā bērnu, kas staigā apkārt kā rūkdams lauva, mēģinādams atrast kādu, ko vēl varētu aprīt. Un ziniet, tas ir briesmīgi. Un meliem ir tikai viena iespēja pretoties. Dīvainā kārtā tās nav frontālas vārdu cīņas. To vārdu meistari labi zin, un viņus uzvarēt nevar. Argumentiem nav gala. Bet te ir tikai viena iespēja. Svarīgākais šeit ir palikt skaidrībā par to mērķi, par to augli, kas tad arī visu izšķir. Tikai un vienīgi noliekot cilvēku, cilvēku visa centrā. Proti tādā nozīmē, ka mēs sākam saprast, ka Dievs vēlas nevis statistiku, nevis to, ka mēs kaut ko no sevis tēlojam, bet viņš grib izglābt reālos cilvēkus, kuri dzīvo savu vienīgo dzīvi šeit virs zemes. Viņš grib viņu dzīves izglābt. Tiem cilvēkiem iedod Dievu valstības pieredzi, kas ir mums līdzās. Nevis uzlabot kristietības statistiku, nevis novēst nesenās ģeopolitiskās katastrofas sekas un tā tālāk un tā joprojām. Tikai tad, kad mīlestība pret konkrēto cilvēku un vēlēšanās palīdzēt viņam dzīvot viņa dzīvi, ir tas galvenais kritērijs, pēc kā mēs visu izvērtējam. Tikai tad tas plēsonīgais vilks mūsos tiek izgaismots un savaldīts. Un mēs mazliet sākam tuvoties Dievu valstībai. Un tieši tāds ir mūsu Kristus mācekļu lielais aicinājums. Padarīt nevis runāšanu par Kristu, bet Kristus dzīves personisko piemēru. Kur viņš, atcerieties, bija drīzāk gatavs pats ciest un atdot visu, kas tam ir to cilvēku dēļ, kuru viņš gribēja izglābt. Nevis viņš bija gatavs upurēt šos cilvēkus, lai sasniegtu Dieva mērķus. Tikai tad, kad mēs noliekam Kristu par visu piemēru, tikai tad mēs nevis sakam un dziedam, ka viņš ir mūsu kungs. Bet mēs sekojam viņam, kā patiešām, savam kungam un savam skolotājam. Āmen.